Šodien es intervēšu Laini Kupču, kas ir bijusi dienesta kinoloģe un kas šobrīd vada savu suņu apmācības skolu. Laini, tad pirmais jautājums man tev būtu tāds: pastāstīsi, kas ir dienesta kinologs un īsi, kas ietilpst gan dienesta kinologa, gan arī dienesta suņa pienākumos. Dienesta kinologs ir pamatā kinologs. Sākumā ir apmācība, kura tev iemāca saprast un izprast suņus. Kursi jāpabeidz ir noteikts apmācības, un pēc tam tu jau kļūsti par pārinieku dienesta sunim, savam dienesta sunim. Un tavos pienākumos ietilpst tātad kārtīgi mācīties, turpināt mācīties, izglītoties, darboties un vēl paralēli strādāt ar savu suni, tad, kad tu esi viņu sagatavojis un nolicis noteiktas eksāmenus. Gan kinologs pats, gan arī dienests suns. Jā, tas ir tikai tāds sākās darbs. Bet, protams, principā darbu vajag uztvert pirmo dienu, kad tu atnāc strādāt uz kinologiem, kad tev sāk mācīt un kad tu sāc nākt līdz citiem kinologiem mācīties, kā viņi darbojās. Tā ir tā pirmā darba diena. Kaut gan strādāt reāli, pats braukt uz izsaukumiem, tu sāksi vēl daudz vēlāk. Varbūt pēc gada, varbūt pēc 2, kad tavs suns būs izaudzis un nolicis noteiktus eksāmenus. Tad man arī pieminēja savus pārinieks vārdu. Tas nozīmē, ka tavs suns ir tikai tavs darba suns vai dienesta suņi ir attiecīgo kinologu personīgie suņi? Vai kādas ir tās darba personīgās attiecības? Kāds tas status varētu teikt? Kāds ir jūsu attiecības status? Attiecības status, tas ir tā precīzāk varbūt tas jautājums, jo suņi ļoti atšķirās un pat pieredzējuši kinologi ņemot nākamo suni veido pilnīgi citas attiecības. Tas ir viens, bet otrs, tas suns ir dienesta suns. Viņš ir valsts suns, viņš ir kā policijas suns, bet reizē tavs suns, ko tu ņem uz mājām, par kuru tu atbildi 24 stundas diennaktī. Viņš dzīvo mājās. Mājās, obligāti pie sevis, tur, kur tu dzīvo. Ar to ir jārēķinās. Ir jārēķinās ar to, ka, ja tu brauksi kaut kur, tev būs jāspēj atrast kāds atbilstošs cilvēks, kas varētu tev suni pieskatīt. Jo tu nevar vienkārši aizvest vecākiem uz laukiem un pateikt, lūdzu, pieskati, jo tie nav parasti suņi. Un, 24 stundas diennaktī, bet tajā pat laikā viņš ir policijas darbinieks. Viņš ir policijas suns. Jā, pēc papīriem viņš pieder policijai, teiksim tā. Tu esi kā tāds aizbildnis vai aizgādnis, tad sanāk. Jā, bet jūs dzīvojat kopā tāpēc, lai nostiprinātu to saikni starp suni un saimnieku? Arī tas, bet arī tas, ka tie nav vienkārši suņi. Viņš ir konkrētais kinologs, izpēta savu konkrēto īpašo suni, viņš uzzina, kas viņam ir vajadzīgs, lai viņš būtu spējīgs labi strādāt, cik liela slodze. Viņš zina, kā viņš reaģēs uz cilvēkiem uz ielas, kā viņam iemācīt un pateikt un vadīt viņu garām cilvēkiem, kas viņam ikdienas ir vajadzīgs, jo viņam slodze un apmācība ir vajadzīgas ikdienas. Tas nenotiek tā, ka tu iemāci un viņš visu zina, un pēc tam viņš var sēdēt un gaidīt izsaukums. Tā pilnīgi nav mācības, notiek visu mūžu garumā. Kamēr viņš strādā, tik ilgi viņš arī mācās. Un arī tā ikdiena, tā nav vienkārši. Suns nesaprot brīvdienas. Nav tā, ka tu viņam pasaki, tagad tev tur nedēļa atvaļinājums ir. Viņš to tā nesaprot. Viņam arī tas ir darbs. Ja viņš tur nedēļu drīkstēs, pieņemsim, rūkt uz cilvēkiem uz ielas, viņš pēc nedēļas jau varbūt kamt sāks. Tev uzreiz ir jābūt ar viņu kopā, jārēģē, jāredz viņa reakcijas un uzreiz attiecīgi jārēģē, jāmāca viņš, jāvada cauri situācijām. Tad ir tā, ka jūs saņemat kucēnu. Tu kā savu pārinieku saņem suni kucēnu. Lielākoties, nevienmēr. Nevienmēr. Tomēr ir kaut kāda daļa, kas saņem jau pieauguši, kam ir jau bijis cits dienesta kinologs. Arī tā gadās dažreiz tā, kad testus iztur pieaudzis suns. Līdz tam 1,5 gadam var testēt, vai viņš dara vai nedara dienestam, un citreiz pat ir labāk, ka viņš tiek testēts 1,5 gada vecumā nekā kā kucēns. Jo kucēni mēdz testus izturēt, un pēc tam pusauģu vecumā parādās kaut kādas bailes. Parādās kaut kāds nespēja būt motivētam attiecīgi, kā būtu nepieciešams. Un viņš tomēr nedara tajā 1,5 gadā. Un tāds atkal tiek norikstīts, un viņš nedara dienestam. Tāpēc labāk ir testēt, ja 1,5 gadā viņš jau ir daudz maz pieaudzis suns un ir zināms, kas viņam būs un kas nebūs. Tev laikam ir bijis arī pietiekami ilgs laiks viņu iepazīt no visādās situācijās. Viņa paša dotības. Atklāt un attīstīt viņa paša dotības. Neļaut viņam pieredzēt kaut ko tādu, ko viņam varbūt nevajadzēja pieredzēt dienestam. Pieņemsim,
Ir citreiz, ka tas suns ir dzīvojis citā mājā, un viņam ir sākusies jau liela reaktivitāte uz citiem suņiem, un viņš nav mācīts uzreiz. Viņš ir tur kodis suņus, un viņš tagad tiek atvests uz policiju un tiek paziņots, mēs netiekam galā, bet tāds suns arī dienestam nederēs, kurš jau ir pusotru gadu tur, pieņemsim, kodus citus suņus. Protams, pārmācīt visu var, bet labāk ir, ka tev tīrs materiāls, kā saka, ka viņš ir labās mājās audzis, ka viņš ir labas lietas. Tas ir arī laiks, ko tu ieguldi tomēr. Tas arī savs laiks, ko tu ieguldi. Un noteikti finanses. Bet kas notiek ar tiem suņiem, kuri nedara dienestam, pieņemsim tādu jau pieaugušā vecumā, vai tas paliek kā kinologu suns, vai jūs meklējat viņam mājas pie, es teikšu, parastajiem cilvēkiem? Lielākoties, ja tas ir kinologs, kas ir strādājis, ar viņu kopā mēģinājis panākt, lai viņš dara dienestam, lielākoties viņš jau palicis mīļš tam kinologam. Un parasti ir tā, ka paņem uz mājām. Jo kinologi jau ir tādi sirds cilvēki. To darbu nevar strādāt, ja tu vienkārši gribi saņemt naudu. Tad, ja tev neinteresē suņi, ja tu viņus nemīli atnākt un tagad atrast tur prieku un motivāciju strādāt, tur nebūs motivācija. Tā ir arī parastiem kinologiem. Tas ir hobijs. Jā, tur jābūt tai mīlestībai, tai kaut kādai jocīgajai mīlestībai, atšķirīgai no citiem. Bet tad var būt arī tāda situācija, ka, piemēram, tu dienestam nedarīgo suni es paņēmu sev, bet tev taču tomēr dienestā ar kaut ko ir jāstrādā. Un tad tev ir jāņem jauns suns, kur tu arī ņem uz mājām. Tev ir 2 suņi. Jā. Un tāds var būt. Tāpēc kinologiem ir liels mašīnas. Jā. Ar būriem. Salikt visus savus suņus. Tu arī to zini. Cik liels mašīnas vajag. Jā. Tā tiešām ir ļoti rets kinologs. Iespējams, pat drīzāk tāds jau pietiekami nobriedis kinologs būs ar 1 suni. Ja tu esi jauns kinologs, pārsvarā tev jau ir suņi, ko tu esi ņēmis pirms. Tu kļuvi par kinologu. Kā tu saprati, ka tev ir tā mīlestība? Jā, kaut kādi krancīši lielākoties tie pirmie suņi ir, kur tu esi sapratis, ka tev ļoti interesē un tev gribās ar suni darboties. Un jā, tad ir tā, ka var sadzīvot. Ne, viņi var sadzīvot. Viņi lieliski var sadzīvot ar citiem suņiem. Ir noteikti suņi, kam tas raksturs ir tāds, kurš ļoti grūti sadzīvo citiem suņiem. Man iepriekšējais sunīts, pie ko es audzēju, viņi nav pieraduši vai tad tā bet nedraudzēties. Viņi ir mācīti strādāt kopā noteikti, motivācija, viņi noteikti strādā kopā ar citiem suņiem, viņi nonāk tajā telpā, pieņemsim, kur narkotikas jāmeklē, tu ieej iekšā tajā telpā un strādā vairāk suņi, viņi vispār viens otru nepamana. Bet tā nav tāda draudzēšanās, mīcīšanās kopā, jo tur sākās uzreiz pilnīgi citas motivācijas. Ja tas viens tur otru ne tā pagrūdīs, tad tur būs par nopietno, jo viņi nopietni suņi. Tas nebūs tā, viņi var tajā pat laikā ģimenē man ir dzīvojuši arī, cik man bija toreiz, laikam 5 suņi vienastabas dzīvoklī. Man 2 no tiem bija dienesta suņi. Un dzīvo, un viņi dzīvo, un maziņi, man bija 2 maziņie suņi, un tad bija tie 2 dienesta suņi, viens no patvērsmes paņems. Tas man sākums, kā es teicu, ka sākumā bieži ir tā. Jā. Un var viņi sadzīvot, viņi var lieliski sadzīvot, jo tu vēl pats esi tāds cilvēks, kas visu nostāda, kur kaut kas, tu pamani nianses, sākās kaut kādi konfliktiņi, tu uzreiz nost. Jā, bet redz, te atkal ir tā priekšrocība tev kā kinologam, kas varbūt arī skatītājiem ir jāņem vērā, kad kinologs ir spējīgs ar šādām situācijām tikt galā, jo viņš ierauga tos sarkanos karogus un viņš var uzreiz attiecīgajā brīdī uz to pareizi reaģēt. Tas ļoti pareizi, jā. Nepieļaujot kaut kādu kļūdu, kas būtu, piemēram, nereaģēšana un uzvedības ielaišana iekšā. Tad, kad tev vari ņemt 5 suņus vienastabas dzīvoklī, ja tev ir šī zināšana bagāža. Jā, es galīgi nereklamēju šo tev savu izvēli. Jā, tāpēc es tā paskaidroju. Tā bija mana ikdiena. Jo es ar tiem 5 suņiem, es ar viņiem tik daudz nodarbojos. Protams, jā, tas toreiz vēl mans vīrs tagadējais bija mans draugs, un mēs kopā ar viņiem pa mežiem vien dzīvojām. Un viņi man brauca līdz uz darbu visi. Un citreiz maziņie palika mājās, bet principā visi, un tas bija mans dzīvesveids. Jā. Un ja es tur būtu kaut ko ielaidus, tad būtu briesmīgi, jo man bija milzīgi suņi un man bija ļoti maziņi suņi. Jā, un tas bija ļoti svarīgi pamanīt, jā, kā tu teici, to sarkanos karodziņus un nekādas tur viens otru pie vietas likšanas. Suņi to nedrīkst darīt. Tur uzreiz es esmu tā, kas nosaka, ka tagad nekas tāds nebūs, tu ies tur un viss un klusums mājās. Jā, tas jau ļoti svarīgi. Tas tā nenotiek, ka viņi salaiž kopā un viņi tur brīnišķīgi dzīvo kopā. Tā pilnīgi galīgi nav. Kā es parasti dažreiz saku, es dzīvoju suņu dzīvi. Jo vienkārši tev rīts, vakars, nakts ir pakārtota noteiktai kārtībai mājās un arī aizpilda visi tie soļi, jo tev vairāk ir dzīvnieki,
Jo tev ir jābūt, es parasti saku, stingrākam režīmam. Bet tā ir noteikuma un robeža. Tu nevari slimot, tu nevari izbraukt, tu nevari gulēt visu dienu. Tu vienkārši, tu dzīvo suņu dzīves. Bet tas ir ļoti forši. Bet tas ir forši, Tā ir tā beznosacījuma mīlestība pret dzīvnieku, kurai ir jābūt, bez kuras tu nevari darīt kinologu darbu. Tas vienkārši nav iespējams. Pastāst varbūt tad, kādas ir tās pārbaudes? Kas ir jāiztur tieši sunim, lai viņš kļūtu par dienestu suni? Pirmais parasti, sevišķi, ja tie ir tikai kucēni, vēl skatās bailes, lai nebūtu. Jā. Bet tajā pat laikā ir citreiz, ka kucēnam ir no kaut kā bail, bet viņš brīnišķīgi attīstās. Viņš, pieņemsim, tur baidās no virsmām, bet pēc dienas viņš no virsmām vairs nebaidās. Un te pēkšņi ir izturējis testu kucēns, kas nebaidījās ne no kā, un sākās pusauģa vecums, un viņš sāk baidīties vienkārši no visa, un viņš nekam nedara vairāk. Dienestam nedara. Nevis nekam nedara. Viņš ir brīnišķīgs suns kādam mājās, bet viņš dienestam nedara. Jo dienestā ir ļoti stingri. Tur nevar būt tā, ka pievērsim acis, jo būs kaut kāda situācija, kur tas iznāks ārā, un tas suns nevarēs nostrādāt tā, kā viņam būtu jāstrādā. Un viņš var būt brīnišķīgs mājas mīlulis tādam cilvēkam, kam ir daudz enerģijas, jo viņš jau vienalga ir dienesta suns ar savām īpašībām, tikai viņam ir kaut kāds noteikts bailes. Un interesanti ir tas, ka viņiem tās bailes mēdz būt tādas grūtāk kontrolējamas nekā citiem suņiem, jo viņiem ir tā mērķtiecība vairāk, viņiem enerģija ir vairāk, viņi jāsāk reaģēt uz to, kas notiek apkārt, un tad ir tās bailes ir tādas arī, ar kurām jāmāk tik galā. Tur nevar vienkārši atnākt cilvēks no ielas un teikt, es gribu norakstīt dienesta suni, man gribās vienkārši viņa baigi foršie, bet man lūdzu norakstīt, jo tur tāpat jābūt īpašam cilvēkam pretī. Tad bailes ir viena lieta, vai ir vēl kaut kas? Reakcija? Jā. Mērķtiecība. Jā, kad pieņemsim tam kucēnam iesviež viņa mīļo mantiņu kaut kādos iekšā dēļus, pieņemsim, un viņam ir jāskrien un jāmeklē tā manta. To arī var attīstīt, kā es teicu, pēc pāris dienām. Viņš varbūt sākumā vispār neko nesaprot no tā visu un neskrien nekur, bet pēc pāris dienām viņam attīsta, un tad tu redzi, ka tas kucēns tiešām ļoti mērķtiecīgi. Viņš zina, kur tā manta, un tad viņš tur mēģina visos veidos tikt klāt un arvien tuvāk. Parasti tas, ko vēl pārbauda, ir medību dziņa ar tām pašām mantām. Ar viņiem spēlējās ar viņu, vai viņam gribās ieķerties, vai viņam gribās turēties, vai viņam gribās pretī cīnīties, sev savākt to mantu, arī tā mērķtiecība. Tas mums mājās ir ar mantām tipiski, no kā mēs spēlējam. Nu re. Viena īpašība mums tāda ir. Tās Kijam vai Beļģim. Tas ir, mēs te mantu, tas ir viņš traks uz mantu. Jā, man savā laikā ļoti gudrs viens kinologs teica, ka Beļģim principā vajag testēt tikai bailes. Jo vispārējais viņam pārsvarā ir. Bet kaut kā mums bija policijā arī tāds, kurš tests neizturēja arī citā ziņā. Viņš negribēja spēlēties. Tas ir interesanti. Es viņai pat no mutes nevaru izraut tā cīņa par mantu. Jā, fiziski. Labi, kas vēl varbūt viņiem? Tās ir tās trīs lietas, un pēc tam jau sāk arī tālāk mēģināt tās pašas pēdu meklēšanu. To parasti māca visiem suņiem. Tas ir uz ostīšanos, ko viņi iet. Cilvēks aiziet, un viņam pa pēdām jāiet pakaļ. Katru pēdu izostot, jāsako tam cilvēkam ir pakaļ. Tad ir vēl citas meklēšanas, kuras ir saistītas ar narkotiku meklēšanu, ar sprāgstvielu meklēšanu. Tu es teicu to pašu mantu iesviežot, cik ilgi tas sunīts meklēs. Bet pārsvarā ir tā, ka ir tās bailes, ir mērķtiecība un ir medībdziņa. Jo, ja viņam būs tā lielā interese par savu mantu, viņš par to mantu pēc tam iemācīsies visu darīt. Mācīs viņam kaut ko citu un beigās sekos mantiņa, par ko viņš ir priecīgs, un viņš zinās, ka to darbu viņš noteikti turpinās darīt. Jūs izmantojat kā atalgojumu mantu vai kārumus dienestā? Jāskatās, kāds ir uzdevums, jo ir suņi, kuri dēļ mantām kļūst pārāk uzvilkti. Un viņš vairs nedomā par darbu, viņš domā par mantu, un viņš it kā tēlo, ka viņš strādā un skrien, un viņš citreiz pat bļauj jau. Viņš skriena vaļā muti, jo viņam gribās to mantu. Tādā gadījumā jāsāk domāt par pārtikas došanu, par noteiktiem uzdevumiem, it sevišķi, ja tas ir pats sākumiņš. Pēc tam jau ir tā, ka tie apmācītie suņi, viņus var apmācīt, apbalvot pat dažādi. Jo, pieņemsim, tu ej pa pēdām izjaukumā, un tu atrodi galā to cilvēku, un pēkšņi tev nav līdz tās mantas. Tu esi izgāzies kā kinologs. Tu pats vari izdauzīties ar to suni, tu paķer koku no zemes. Jo, kad suns ir apmācīts, viņam jau tas viss process arī sagādā milzīgu prieku. Un tad ir, principā, mantas vai pārtika, bet pēc tam jau ir tā, ka tas viss jau ir dabīgi, kā prieks vienkārši par to darbu. Jā.
Kas ir bijis tāds trakākais, kas tev ir noticis dienesta kinologa darbā? Paldies Dievam. Man liekas, nevis man liekas, bet noteikti Dievs man ir sargājis, un man nav bijis nekas tāds ļoti tā, ka varēja būt ļoti slikti un nebija, bet paldies Dievam tā nav bijis. Bet savu realitātes sajūta bija tad, kad mēs veselu baru jauniešus meklējām, kas bija pirms tam nodarījuši pāri citam policistiem, un mēs zinājām, ka viņi ir bīstami, ka viņi nekontrolējami, tie ir tādā ziņā, un mēs gājām viņus meklēt, un es neticēju, ka man suns iet pa pēdām. Un es viņam gāju pakaļ, un es gāju, un viņš iet un es eju, un viņš iet un es eju. Un viņš pēkšņi ielien krūmā, un viņš tur kaut ko čabinās, ņemās tur pa to krūmu, un es stāvu blakā, kas te vairāk? Un vienā brīdī viņš sāk riet, un viņam tā apzīmēšana, ka viņš kaut ko atradis, viņš rej. Un tajā brīdī es un vēl man vienā brīdī man likās, varbūt tur sētnieks aiz sēdz, un ko viņš tur zin kā. Un tad es dzirdu, ka tu pretī viņam kaut ko čiepst viens. Un jaunieši parasti ir tie bīstamākie, jo viņi nebaidās tā kā pieaugušie. Viņi nezin tos noteikumus, viņiem liekas, ka jūri līdz ceļiem. Un te es to savu sunis vilku ārā, nevis saucu ārā, lai viņš vairāk būtu uzvilcies. Un te ir sauc ārā, un tas puisis, jauns, bet garš un liels iznāca ārā. Tad bija tā realitātes sajūta. Kad it kā tu tur gāji, un es ticēju sunim, izsaukumos vispār ir jātic sunim. Ja tu mācībās zini apmēram jau, un to tu vari pat nojaukt mācības ar to, ka tu zini, un tu čurp, es zinu labāk par tevi, bet dzīvē, kad tu ej pa tām pēdām, tu jau nezini, kur būs īstenībā un vai būs. Un varbūt būs tur, kur tu vispār iedomāties nevari, kur tu paiesi garām tam kokam, un tas cilvēks ir augšā, bet suns jūt. Bet kā viņš zina, kad ir jāmeklē tieši tas cilvēks? Kā? Ir vai ieostāmais priekšmets, kad zināms ir, ka šo pieņemsim zagļi. Jā, pēc svaigākās smaržas. Pieņemsim zagļi ir skrējuši, izmetuši kaut kādu priekšmetu. Priekšmets jau smaržo arī pēc īpašniekiem, bet svaigākā smarža virsū ir tiem zagļiem. Un suns jau pieiet aposta un iet tieši pa tām pēdām, kas ir uz tā priekšmetu virsū, tā smarža virsū. Tad mans pēdējais jautājums tev ir, nevis tāds jautājums, bet lūgums. Tad pastāsti, ar ko tu nodarbojies šobrīd, par savu suņu skolu, varbūt vairāk par savu suņu apmācību filozofiju, ja es tā varu teikt, bet vienkārši apmācību pieeju, kur tu piekopi. Tagad tu drīksti sevi noreklamēt. Es tīri pastāstīšu, bet vairāk var izlasīt sociālos portālos mansuns.lv. Tā arī visur mūs var atrast. Facebookā, Instagramā, visur mūs var atrast. Un šobrīd es mācu suņus tikai ar pozitīvas apmācības metodēm. Visa veida suņa nodrošināšana, ikdienas bagātināšana, saprast suņa ķermeņa valodu, saprast viņa motivāciju, saprast, kā viņš, ko un kāpēc šobrīd viņš kā dara. Un izmainīt cilvēkam vajadzīgā virzienā un reizē, lai suns būtu apmierināts, lai sunim būtu kvalitatīva dzīve. Nevis vienkārši apdomāt tikai, lai viņš klausa cilvēkam, bet ir, lai viņš viscaur viņa ikdiena būtu nodrošināta, lai viņš būtu un reizē arī mierīgs, lai viņš būtu. Ko principā visi cilvēki vēlās redzēt savā mājas mīlulī sunī, kad viņš ir attiecīgi mierīgi reaģē uz visām ikdienas situācijām, ka viņš ir foršs kompanjons. Un pie manis šobrīd lielākoties vēršās tie cilvēki, kuriem nav derējusi klasiskā apmācība, tādā ziņā, ka klasiskā apmācība nav atbildējusi uz viņu ikdienas jautājumiem. Man ļoti bieži saka, ka mans suns ir izgājis suņu skolu, bet reizē viņš dara to un to un to. Viņš man tur uz citiem suņiem brūk uz ielas virsū. Suņu skolā visiem bija forši, tur uz ielas visiem brūk virsū, pieņemsim. Vai tās uzvedības problēmas ļoti daudz un dažādas. Un tad es braucu pie cilvēkiem uz vietas, uz mājām, un mēs kopā risinām visu ikdienu. Izmainot ikdienu, ļoti bieži arī problēmas pazūd. Un pat nav īsti jāapmāca suns. Vienkārši izmaina aprīkojumu, ko sunim lieto. Viņam pastaigu aprīkojumu mēs arī paši gatavojam un tirgojam pastaigu aprīkojumu. Mums arī pavadiņiem un sunīts man aiz muguras ir. Viņš ir nācis pats no patversmes, un mēs esam ļoti tālu tikuši ar viņu uzvedības problēmām, kāds bija sākumā, bet viņš vēl projām ir neusticīgs pret cilvēkiem. Viņš pēc savas izvēles aiziet aiz manis, un es būšu tā, kas viņu sargā. Jā, drošajā vietiņā ir apguls. Tad tev tas darbs sanāk tāds, gan ar suni, gan ar cilvēku. Noteikti. Tā ir arī, laikam, cilvēku psiholoģija tad pie reizes. Apmācība sako, var teikt, pēc tam. Sākumā tu sakārto, kā cilvēks attiecās ar savu suni ikdienā, un pēc tam apmāci, ja vajag kaut ko vēl apmācīt. Jo bieži ir tā, ka tu nomaini
tīri, pieņemsim, žņaudzošo aprīkojumu, noņem un uzliec krūšu siksni, un 1,5 metra pavadas vietā ieliec 7 metrus, un viņš pēkšņi pastaigās kļūst mierīgs. Un cilvēks saka, kāds var būt, bet tā tiešām notiek. Vai pārstāj turēt kopā mājās suņus, kuri kaujās, tu pasaki, šeit ir tava robeža un šeit ir otra suņa robeža, un pazūd šī reaktivitāte vienam uz otru pazūd. Viņi sāk sadzīvot, viņi sāk paši risināt bez konflikta šīs situācijas. Lieliski. Labi, paldies tev. Noteikti sazinieties ar Laini. Jūs vēlaties apmācīt savu suņu, ja jums ir kādi suņu skolas neatbildēti jautājumi, vai arī vienkārši tāpat. Laina šodien ir iepatikusies. Mīši tev paldies. Mīši paldies arī Amadeus, kurš mums šobrīd ir noslēpies aiz krēsla.